Labdien! Jūs klausāties pārbaudes laiku. Ar jums šodien kopā Krišāns Lācis un Raivs Zeltītis. Sveicināti! Pēc ilgāka laika mēs sanākam atkal kopā jau tādā izmainītā politiskajā situācijā, par ko mēs šodien arī runāsim. Tā būs sarunas pirmā daļa, būs politiskās diagnozes iezīmēšana, ko mēs par to domājam no principiāli nacionālismu pozīcijām. Un sarunas otrajā daļā mēs parunāsim par to, ko īsti varētu darīt, kas jau tiek darīts kaut kādā ziņā un nu, dažādas taktikas, mērķus, platformas. Kā Latvija varētu izvilkt no šī purva, kurā mēs esam nonākuši? Un īsi iezīmējot to, kas ir noticis politikā, manā vērtējumā vienotībai ļoti vajadzēja savākt vissvars atzarus. Kā rezultātā notika politiskā tirgošanās, visa Latvijas politiskā elite pilnībā sev pārdeva šim vienotības projektam, lai ieceltu vienotības prezidentu. Ja kāds kaut kāds politiski ideoloģiskās tostātnes atkāpās otrajā plānā, neiespējams koalīcijas tika izveidotas, kaut kāda cīņa pret korupciju, kaut kāds it kā zemnieku, lauku, reģionu, nacionāla konservatīvās vērtības tika atstāts otrajā plānā, vai nu, pat neatstāts otrajā plānā, drīzāk vienkārši pārdefinēts, paplašināts. Un, nu, mēs esam nonākuši tajā situācijā, kad Latvijā pie varas ir nonākuši nu, ne tikai ierastie saimniekotāji, schēmotāji, bet arī tādi nu, kreisi, liberāli, radikāli noskaņot spēki, kas nu, pašreizējos apstākļos, spriedam, pasauli nemaz nepaliek drošāk, pasauli paliek arvien bīstamāk, tas iespēju loks arvien vairāk sašaurinās, nu, nav diez ko labi. Raivi, kā tev izskatās pašreizējais stāvoklis? Bistās tikpat pesimistiski. Es domāju, ka tā tas izskatās daudziem. Šī ir kreisākā valdība kopš LPSR laikiem. Kreisa gan ideoloģiski saistībā ar progresīvajiem, gan kreisa nu, tādā tradicionāla Latvijas politikas izpratnē uz austrumiem orientēta. Un tas ir jāvērtē tikai un vienīgi arī kontekstā ar šo te draudu pieaugumu. Un turpat ir saistība, manuprāt, proti Ukrainas kara ievilkšanās un potenciāls šī kara iesaldēšana, tā kā tas notika arī pirmajā kara fāzē 2014. Gadā un vēlāk. Tas viss vēl uz to, ka nu, būs vēlme normalizēt attiecības, pieklusināt nacionālos jautājumus. Man nav šaubu, ka šobrīd mums visticamāk neizdotos nojaukt okupēklu, tā kā tas izdevās pirms gada. Bija pavēries iespēja loks, viņš tika izmantots tik, cik sanāca. Un tagad man ir sajūta, ka, un arī ir pazīmes, ka virziens ir ieslēgts pretējais, nu, par ko liecina arī konkrēti lēmumi pilsonības valodas un arī simboliskos jautājumos, kā piemēram Maskavas nams Rīgas centrā. Līdz ar to, jā, nav pamata optimismam par šo te salikumu. Bet par optimismu runājot, parunājot ar igauņiem, ko es pazīstu, viņiem arī, es teiktu, situācija varbūt ir pat vēl sliktāka nekā Latvijā. Pie mums, piemēram, grasās legalizēt vienzimumā laulības un tam līdzīgi visādas seksuālās morālas izlaidības jautājumus kodificēt. Pie igauņiem tas jau noticis, pie mums tikai grasās to darīt. Un tā situācija kaut kādā ziņā pēc iepriekšējām bet Rīki Kogu vēlēšanām, igauņi tāds nacionāli konservatīvo disidentu aprindās bija, jā, pesimistiski, bet no otras puses arī optimistiski tādā ziņā, ka tagad visi cilvēki var redzēt, nu, kas ir tas piedāvājums, ka, kur līdz šim, teiksim, tā Kais Kalases partija ir pārstāvējis kaut kādā kā nacionāla pozīciju, nu, labi, konservatīvi par tiem vērtību jautājumiem īpaši viņi tur nav runājis, nu, par valsts drošību, aizsardzību vispārējo. Un, protams, pirmais, ko viņi darīja, uzreiz nākamajā nedēļā pēc koalīcijas izveidošanas Igaunijā viņi paaugstināja nodokļus un pieņēma tur visādas trakas zaļās politikas un nu, uzreiz tur viņiem, protams, reitingi mainījās un tam līdzīgi. Bet optimistiskais, tas nelielais gaismas stariņš, kas arī Latvijā varētu būt, ir, nu, vienkārši tā, ka cilvēki redz arvien, nu, pat, nu,
tie, kurus es sauc par normīšiem, viņi var ieraudzīt, nu kā, lūk, vienotība. Tie, kas visu laiku fonā ir bijuši, kas ir valsti vadījuši, nu jau 10, 20, varbūt vairāk gadus dažādās transformācijas pakāpēs, kas starp vienotību un progresīvajiem nav tādas atšķirības, jo izrādās tiešām ir tāda persona, kā vienotības konservatīvais vēlētājs, nu, iespējams, kaut kur vidzemes laukos, ja mēs tā paskatāmies elektorāli. Ir. Un nu, viņi arī uzdod jautājumu, nu, kas te notiek, ko jūs šobrīd nodarbojaties. Un tad tās cerības tiešām varētu būt tādas optimistiskas. Nu, varbūt tiešām cilvēkiem beidzot, ja ir tik slikti, tika cilvēki pamostās. Ko tu saki par šo? Jo sliktāk, jo labāk pozīcija. Nu, pamostās un ierauga ko? Nu, ir jābūt tai, nu, ko tālāk. Vienotība jau nav pirmā reize, kad viņa ir nonākusi ļoti augstos varas ietekmes līmeņos un tad to visu pazaudējus un tad atkal pārgrupējusies un tagad mēs atkal tur esam. Nu, pagājušajā reizi vienotībai bija liels kritums pēc Solvita Saboltiņa schēmām un tad viņa kādu laiku bija nu, gandrīz zaudējusi savu ietekmi. Kādu brīdi bija zaļzemnieki, bet nu, tad viņi pārgrupējās un atgriezās un Un ja tā nav vienotība, tad tā ir kāda no vienotības mutācijām kā attīstībai par, vai tie paši progresīvie, kā nu, būtībā jau viena tāda politiskā virziena radikālāks spārns. Līdz ar to, nu, tur jau nepietiek atmosties un secināt, ka ir ar vienotību problēma. Es domāju, ka nebija arī ilūzija daudziem tiem, kas balsoja par vienotību iepriekšējās vēlēšanās, vienkārši tas bija uzticības balsojums valstī kā ar apstākļos, ar, manuprāt, ar domu, lai esošie valda, jo vismaz ir nepieciešama kaut kāda stabilitāte, nu, principā, vismaz ģeopolitiski šī valdība darīja pareizi, un vienotība to pilnībā pārprata un uzskatīja, ka tas ir tā mīlestības vēstule Kariņam par viņa fantastisko valdīšanu Covid laikā, kas tā bija tieši otrādi. Līdz ar to cilvēkiem būs jautājums par alternatīvu. Nu, kurš piedāvā alternatīvu? Nu, nu, kas tagad ir opozīcijā? Tas ir tā politiskā dzīve, jā. Politiskais skats no parastā cilvēka pozīcijām, arī kāds nu, medijos viņiem tiek rādīts, ir pozīcija un opozīcija. Un tad no opozīcija kaut kādā ziņā Latvijā vienmēr būs tāds bonus, jo nu, ja mēs paskatāmies arī visās statistikās, tur 80-70% Latvijas iedzīvotāji konsekventi gadu no gada negatīvi vērtē Saeimas darbu, ministru kabineta darbu, arī pat prezidenta darbu, un tam līdzīgi ir tie trīs varas atzari, kuri tiek ļoti negatīvi vērtēti. Un, nu jā, un beigās tāpēc šie cilvēki nobalso vismaz vairākumā par vienotību. Bet no otras puses, ja mēs skatāmies šodien uz opozīciju, nu, ko mēs tur redzam? Mēs redzam Šleseru. Nu, Šlesers, jā, viņš... Kas varbūt kaut kāds procents dabū, bet es domāju, ka tas vidusmēra latviešu neapmierinātais vēlētājs, arī kā parādīja Gobzem balsojums, nu, viņš tomēr neies tik tā, lai balsotu par nu, atklāti prokrieviskiem kandidātiem. Tur ir sarkanie karogi, viņš vairāk arī orientējas Šlesers, tātad uz saskaņas pazudušo, izšķīdušo elektorātu. Jā, daļa varbūt, kam no visa šī jaunā salikuma visvairāk tracina varbūt kaut kādu uzbrukumu ģimenes institūtam un tieši Stambuls konvencija ir nu, tāds jautājums, kas šķiet tur sāpīgākais no visiem. Jā, tiem Šlesers varētu būt tāda izteiktākā partija, ja viņi pievar acis tur uz divvalodību un tā. Nu, skaidrs, ka tas nav īsti mūsu raidījumā vidējā klausītāja droši vien arī alternatīva. Nu, tad, protams, ir jautājums par Nacionālo apvienību. Nu, pirms Nacionālās apvienības apvienotais saraksts, bet es personīgi neredzu lielu atšķirību starp apvienoto sarakstu un Zemnieku savienību, jo, piemēram, migrācijas jautājumā arī apvienotais saraksts. Nu, jā, nu, viņi ir tādi politehnoloģisks tāds pasākums, labā Zemnieku savienība bez Lemberga tātad. Jā, un tad mums paliek Nacionāla apvienība, kurai, tagad mēs skatāmies reitingu, protams, kā opozīcijas partija iet uz augšu. Nu, piebilde, no kurienes iet uz augšu, jo tikko bijusi 5% robeža, tad jāatgriežas pie tiem 6, 7, 8. Nu, jā. Bet arī tā lielā pārmaiņa arī, ko es redzu ieejot soctīklos, tīpaši Twitteri, ir tas, ka pēkšņi izrādās Nacionālā apvienībā ir deputāti pirmkārt, otrkārt, ka šie deputāti ļoti aktīvi māk komunicēt
soctīklos, māk atstāt par sevi iespaidu, māk kaut kā paziņot savu klātbūtni. Tur labi, es nezinu, vai sauk vai nesauk vārdos, bet vārds sakot, tiešām mēs redzam, esam 5-6 aktīvus pēkšņi pašreizējos Nacionālās apvienības opozīcijā esošos deputātus, kuri nu, tur dienu no dienas, tur varētu skaitīt, cik viņiem bija tvīti dienā, laikā, kad viņi atradās koalīcijā, un cik tvīti viņiem tagad dienā. Un tur ir ļoti dinamiski, tur apsūdzība pēc apsūdzības, tie nu, ierastais opozīcijas retorikas stils, tie sašutumi izsaucieni. Jā, mēs virzījām priekšlikumu, kuru noraidīja. Jā. Un tā šī reitinga kāpšana Nacionālajā apvienībai kaut kādā ziņā, vismaz man nevieš to optimismu ilgtermiņā, jo nu, skaidrs, ka, nu, protams, pie tik, es teiktu, arī masās nepopulārs valdības, nu tāds it īpaši ekstrēma apdraudējuma apstākļos, protams, tad Nacionālā partija, viena, tas kas politiskais spārns, kas sevī reprezentē latviešu nacionālus, un, protams, gūs kaut kāds punktus, bet es domāju, gal galā, nu, labi, vai mēs vispār izdzīvos, un līdz nākamajām vēlēšanām, tas ir ļoti, ļoti tāls datums, vai ne, 26. Gads, es pareizi nosaucu, vai ne 26. Gads, tas, 26. Kas figurē visādos plānošanas dokumentos. Izdzīvosim. Jā. Un es varu iedomāties, Nacionāla apvienība tiešām saņem savus, nu, hipotētiskajās nākamajās vēlēšanās savus, teiksim, 11, 12, nu, maksimums 13%, un viņi paslavēs sev par to, cik viņi pareizi ir darījuši, cik viņi ļoti pareizi ir komunicējuši, un pie pirmās izdevības izveidos jaunu koalīciju ar vienotību. Un tad viss šis cikls sāksies atkal no jaunu. Jā. Un, nu jā, tas kaut kā liek nokārt galvu. Nu, tieši tā, tur ir jāizdomājās nedaudz vairāk par šodienas tvītiem, lai uzreiz, nu, tomēr sākt uzdot jautājumus. Nu, jā, tā izmešana no koalīcijas ir likusi uz brīdi šobrīd saņemties, kritizēt vienotību par bezprincipialitāti, progresīvos par sarkanumu, zaļzemniekus par Lembergu. Tanī pat laikā, nu, arī viena no šīm partijām Nacionāla apvienība ir sadarbojusies ar progresīviem Rīgas domē, ar vienotību 10 gadus valdībā, nu, turklāt šo koalīciju uzsverot kā, nu, būtībā vienīgo iespējamo un tikai pateicoties, kurai vispār var kaut ko realizēt savu nacionālās programmas minimumu, nu, tad kurā aspektā tieši ir tā bezprincipialitāte vai tā nodevība, nu, politiskajā izkārtojumā, tā kā maiņā vai izmešanā no koalīcijas. Nu, skaidrs, ka tas ir sāpīgi partijai, kur ir tomēr ministrijas arī iekšēji sāpīgi, cilvēki zaudē amatus, ietekmi, nu, diemžēl arī valstiski, jo, nu, līdz šim Nacionālā apvienība bija tas, ko nevarēja pārmest, vismaz šo te bremžu funkciju pildīja attiecībā uz ļoti kaitīgām iniciatīvām, un tagad arī nav šīs bremžu funkcijas, bet tās problēmas, nu, viņas ir dziļākas nekā šī jaunā koalīcija un viena principiāla opozīcijas partija, nu, tur ir nepieciešama dziļāka analīze gan partijai, kas ir viņas iekšējā darīšana šobrīd. Nu, kā tad līdz tam nonāca? Nu, būtībā jau arī var pastīties uz vēlēšanu rezultātu, kurš bija neadekvāts situācijai, kurā bija pieprasījums pēc nacionālākas politikas. Un, nu, tālāk izrietoši seks, kur vienotība vienkārši atbrīvojās no sava ērtā partnera. Vai ar to pietiks ļoti labam rezultātam nākamajās vēlēšanās? Nu, pats minēja, tas ir tālu, līdz tam viss vēl ir mainīties, vai šī valdība var noturēties, arī ir jautājums. Kāds būtu šis rezultāts, nu, jā, minēja tos 11, 12, 13, tas ir maksimums, un tad tāpat ir ar kādu jākombinējās, un tad ar to pašu bezprincipu vienotību visticamāk jānāk atpakaļ kopā. Tas, ko tīri subjektīvi es jūtu, ka arī ar visu šo te komunikācijas maiņu, nu, cilvēkiem jau nav īsa atmiņa, nu, ņemot vairāk, es neesmu Nacionālās apvienības biedrs, un pat es saņemu vismaz reiz dažās dienās jautājums par Piotru Avenu un Ogri, joprojām, nu, ir jautājumi, kas jāadresē partijai pašai sev, ja viņi grib restartēties, nu, bišķi nopietnākā līmenī. Un tāds stāsts ir bijuši, starp citu, arī salīdzinoši nesenā Eiropas politikas vēsturē. Es domāju, piemēram, par, nu,
no Marīnas Lepēnas partijā regulārus katram jaunajām prezidentu vai Francijas parlamenta vēlēšanām vispār nomaina savu nosaukumu, arī vizuālu identitāti, bet nu viss tāpat, kas iet pa viņiem balsot, viņi zina, ka viņi iet balsot pa Lepēnu. Bet nu, tas nosaukums viņiem katrās vēlēšanās ir citādāks. Cits tāds veiksmīgs piemērs, nu, kas, protams, ilgterviņā izvērtās par fiasko, bet sākumā šķita diezgan veiksmīgs, bija Austrijā Sebastiāna Kurca partija. Es aizmirstu, kā viņi sauc. Nu, viena no Austrijas lielajām pamatstraumas partijām. Viņiem sociāldemokrāti, tad viņiem ir šie labēji centriskie, jeb Kurca partija, nu, nosacīt konservatīvi, un tad, protams, nosacīt galēji labējie nu, brīvības partija, vai kā viņas sauc, nu, nacionāli konservatīvie. Un tur tiešām tas stāsts ilstoši bija tāds, ka nu, tas šis Kurca partijas, un viņš tāds jauns gados, viņam bija, kad viņš kļuva par premjeru, viņam bija kaut kā 28 vai 32 gadu diezgan jauns. Bet tas stāsts tiešām bija tāds, ka nu, šī vadošā Austrijas partija, mums cita centriski konservatīvā, nu, viņiem tie visi reitingi iet uz leju, viņi izstājās no valdības, nu, kaut kādā ziņā paliek opozīcijā, bet lai nonāktu pie varas, nu, ko viņi dara, viņi pilnībā sevi, nu, kā latviski teiktu, pārzīmolo. Viņi pilnībā it kā sarauja saites ar to savu iepriekšu identitāti, lai gan, protams, viņi uzticīgais vēlētājs to zina, bet ir, nu, tīri publiskajā komunikācijā izmainās stils tā, nedaudz agresīvāk, nedaudz jauneklīgāk arī ar šo pilnīgi jauno vadītāju, kas it kā no nekurienes ir izrauts. Nedaudz, protams, spēlēšanās ar nacionālu konservatīvo retoriku, kaut ko pārņemt no šiem disidentu nacionālistiem. Un tas darbojās, un viņas arī ievēlēja. Un tā it kā partija ir pilnīgi jauna nosaukuma, pilnīgi jauna identitāte, pilnīgi arī citu to it kā organizatorisko struktūru, bet tā ir tā pati partija, kas ir pārvaldījusi Austriju pēdējos 50-60 gadus, gadrīz visās audošajās koalīcijās bijis ar sociāldemokrātiem. Un tāds tās ir, bet vai Nacionāla apvienība grasās sev kaut kā pārstartēt, pārzīmogot? Tur ir jābūt pirmkārt pašu iekšējai kļūdu analīzai un izpratnē, ka nu, ne jau pie visi ir vainīgi tikai vienotība, kas ir izvēlējusies nomainīt partners. Es neredzu, ka tur būtu pamats vai augsnē šādai kļūdu izvērtēšanai. Un vēl viens jautājums par Nacionālo apvienību, bet tad mēs virzīsimies tālāk. Nu, lai miruši apglabā savus mirušos. Ko tu saki par šo daļēji jauno Nacionālās apvienības publiskās komunikācijas triku, ka viņi visu laiku principā pie visa vaino un tā uzēdušies, kā saka, tieši uz progresīvi. Ja tā progresīvi ir to šito, jā. Bet pa vienotību gandrīz atkal nekādas kritikas. Tur nu, Siliņas un to visu kompāniju varētu nu, zvetēt no visiem iespējamiem rakursiem un pamatīgi, un pietam Nacionāla apvienība varētu izmantot savus šīs insaideru, šīs iekšējās zināšanas patsmit gadus strādājot kopā ar vienotību. Viņi varētu to izmantot, lai celtu visu kaut ko dienas gaismā, taisīt skandālus, sagraut un tam līdzīgi. Bet tas nenotiek. Tā vietā Nacionāla apvienība to savu publisko komunikāciju vērš pret progresīviem, un skaidrs, ka nav vairs, teiksim, saskaņas šīs lielā opozīcijas Krievu partijas, ar ko tad varētu visu laiku cīkstēties. Rosiņko partija nav tik nopietna, Šleser partija arī nu, kaut kas nesaprotams, dīvains, vairāk kā joks. Un tad tā publiskā komunikācija vairāk tiek vērsta pret progresīviem. Nu, ko tu saki par šādu izvēlēto taktiku? Es domāju, ka tur pirmkārt ir vēlme nenodedzināt tiltus ar vienotību, ar ko Nacionāla apvienība saprot, ka viņi strādās nākotnē, ja vienotība saglabāsies un nu, kur tad viņi pazudīs. Tā ir viņa pieredze tieši pārbrendoties un mainīties, bet nekur nepazust. Tas ir tāds nu, racionāls apsvērums. Otrs varētu būt tāds nu, subjektīvais riebums vienkārši pret progresīvajiem lielas ierindas biedru daļas vidū. Jo tur nevajag īpaši stimulēt uzbrukt progresīviem, tā kad progresīvie paši visu laiku uzbruk. Nu, tādā pat ikdienišķi nepatīkamā līmenī Twitterī, nu, jebkuram tur nacionāla konservatīvam cilvēkam. Jā, progresīvie liekam arī pa saviem galvenajiem tiem publiskās komunikācijas ienaidniekiem izvēlušies tieši Nacionālu apvienību. Nu, tas stiprina abas partijas, tas nostiprina viņu identitāti kaut kādā ziņā. Tas atmazgā pašus, tā kā, jo katru reizi, kad progresīvie uzbruk, piemēram, Egīlam Helmanim, nu, ik vienam instinktīvi gribas viņu aizstāvēt un aizmirst, kas tur pie viņa ciemojās, pa Pjotru vai Aven. Līdz ar to tur
tā savstarpējā naidošanās ir nu, abiem izdevīga, jo, nu, tā kā tev ir pretinieks, tad ir vieglāk arī biedriem pamatot, kāpēc, kas tad mēs esam. Protams, tur ir kontrasts ar, nu, vismaz diviem vai, ja ne trīs gadiem, nu, sadarbības Rīgas domē. Tolaik koalīcija progresīviem Rīgas domē izveidoja ļoti strauji un tur nebija nekādas iekšējās diskusijas. Līdz ar to, kurā brīdī partija izlēma, ka progresīvie tomēr ir sarkani un iedainieki, tas man nav līdz galam skaidrs, bet, nu, laikam jau labi, ka izlēma tā. Labi, pirms vēl apskatām kaut kādas citas alternatīvas politiskos spēkus, iespējas, kur ir palikuši ārpus parlamenta. Es tomēr gribētu īsi tavas domas par Alvi Hermaņa piedāvāto alternatīvu, jo nu, es brīžiem tiešām jūtos arī kā Alvis Hermanis tajā savā, viņam bija vesela intervija vai ne viens pret viens, kurš piedāvāja šo savu variantu nodibināt partiju, kuras programmā būtu tikai viens punkts, un šī partija ievēlēšanas gadījumā izpildīt šo vienu punktu, kas būtu vēlēšanas sistēmas maiņa, pārējot uz vienmandātu apgabaliem, līdzīgi kā tas bija konstitucionālajā momentā, es to sauc par konstitucionālo momentu atmodas laikā, kad tika ievēlēt tautas frontu un otrā pusē interfrontu un tam līdzīgi. Un Hermans grib kaut ko līdzīgi, viņš grib atcelt Saeimu un tam līdzīgi. It kā laba ideja, bet, nu, es savus domas pateikšu pēc tam, bet ko tu teiksi? Ko tu par šo saki? Nu, kopumā man patīk Alvi Hermaņa publiskā darbība. Jo, tā partija tikai, tikai viens punkts, un tad skatīsimies tālāk, kas būs. Man patīk viņa, mums vismaz ir viens intelektuāls, kurš jūtās pietiekami neatkarīgs paust idejas, kas tracina normīšus, un es progresīvos pieskaitu pie normīšiem, jo nu, tā ir tas, ko viņa pauži normalitāte rietumā šobrīd. Tas, ko rāda CNN un BBC, jā, un New York Times. Un... Līdz ar to tie nav nekādi dumpinieki. No praktiskā viedokļa, nu, nekur pasaulē, manuprāt, nekur pasaulē nav valsts, kur nebūtu partiju sistēma šobrīd. Līdz ar to, nu, ierosināt kaut ko, kas nav nekur pasaulē, kā politisku sistēmu, tas varbūt tāds labs intelektuāls vingrinājums, nu kā būtu, ja būtu, un vispār ierosinam diskusiju par, nu, sistēmiskām problēmām valsts pārvaldē, kuras ir, nu, tur, to, par to mēs arī esam, manuprāt, runājuši, par to, kā valstī funkcionēt labāk, vai tā ir stiprāka prezidenta vara, vai kaut kādu korporatīvu pārvaldu vairāk, nu, tas tā ir pamatota diskusija, jo, nu, redzam, ka, nu, kaut kas neiet. Bet nu, iedziļināties sistēmā bez partijām, nu, absolūta monarhija, tā ir tikai varbūt vienīgi, un diez vai mums tāds monarha kandidāts būtu šeit. Jā. No vienas puses Hermaņa šo uzstādījumu saprotu tā, ka šobrīd ir ārkārtēji apstākļi, un arī nu, pie šiem ārkārtējiem apstākļiem mums ir iespējams viena no baisākajām valdībām, kāda Latvijā pēdējos 30 gados ir bijusi, un tad, protams, tās zāles tiek piedāvātas, nu, kaut kas nebijis, kaut kas ārpus kastas, četrdimensionāls, dīvains, negaidīts, un tas varbūt varētu arī aiziet, jo, nu, gaidīt nākamos izvēlēšanu ciklus, gaidīt līdz 26. Gadam, lai gāstu vai mainītu šo pašreizējo valdībai, nu, tūlīt varēs vākt sarakstus, vākt parakstus valdības Saeimas atlēšanai, un diez vai tas var izdoties. Protams, visu laiku tā sajūta, ka mums nav laika Latvijai un latviešiem, un tad Hermaņš šis piedāvājums ir kā, nu, jā, kaut kāds, bet, nu, ja tas neizdodas, tad mums tas laiks ir atkal ir izgāzies. Bet tas mans galvenais iebildums, tās domas, kas man arī sāk mainīties, un man patīk par savu domāt kā par cilvēku, kas nemaina domas, bet arvien vairāk tā tomēr realitāte liek koriģēt savus viedokļus. Jo es pats vienmēr dažādos formātos vienmēr es teicu, ka nu, man ir šīs socioloģiskais tēls mazais cilvēks, ka mazais cilvēks zina labāk. Es gribu manifestēt šo it kā populistiskās politikas enerģiju, mazais cilvēks zina labāk nekā elites un tam līdzīgi, un tā proti arī izspēlējot demokrātisko pašnoteikšanos, masu politiku, masu protestu pret, teiksim, liberālismu, kuram nepatīk. Kuram vajag aizsargās savus, nezinu, īpašās minoritāšu tiesības un tam līdzīgi. Tad mazais cilvēks balso gudrāk, saprot vairāk nekā eksperti vai ilgaisēdējušās elites vai iesūnojuši institūciju, un tas piešķir politiskajai dzīvē kaut kā dinamiku, bet nu, es teiktu, ka
šobrīd ne tikai Latvijā, bet arī daudz kur rietumos mēs redzam, un tas arī tīpaši ASV, daudz cilvēku par to sāk domāt, ka problēmas jau ir arī pašos mazajos cilvēkos, vai ne? Tas, mēs varam mainīt politisko sistēmu, mēs varam mainīt arī visu vēlēšanu infrastruktūru, balsošanas kārtību un tam līdzīgi, bet tas nemaina pašu cilvēku, kas balso, vai ne, kurš nonāk pie urnas un met, un nu, iespējams, ka kaut kāds problēmas ar pašiem latviešiem, pašu latviešu tautu, ka, nu jā, nu labi, teiksim, ir tie 20% vai 18% valsts mēzē dzīvojošie, kuri balso pa vienotību. Un tad mēs varam cerēt, ka kaut kas mainīsies tajā brīdī, kad viņi vairs nesaņems savas stabilās algas, bet un tik un tā ir problēmas. Nu, kāpēc cilvēki tomēr ir dažādos laikos balsojuši par, vienkārši izmetuši savas balsas par Gobzemu vai par kaimiņu vai par tādu vispār pilnīgi bezjēdzīgu politisko veidojumu kafienotais sarakstu. Ko jūs dariet cilvēki? Jums ir demokrātiskā tiešām pašnoteikšanās iespējas. Jūs esat latvieši, jums ir nacionālā valsts unikāls projekts simtgadīgs. Un par ko jūs vispār balsojat vēlēšanās? Kas tas ir? Un es teiktu, nu jā, tādā ziņā problēmas ir cilvēkā, un to mazajos cilvēkos, un to izmainīt ir daudz grūtāk. Un tas pats arī ASV, proti, daudz konservatīvi apelējot pie mazā cilvēka vainos šo nu, sapūšo Vašingtonas vai arī partiju establishmentu. Bet no otras puses, nu, arī citi komentētāji norādīs, nu, bet nē, paskatīties, tie tiešām šie demokrāti balsotāji cilvēki, kādās lielajās pilsētās, bet ne tikai, kuri, teiksim, iebalso kandidātu, kur tur Pensilvānijā senatora amatā, kurš vispār ir Fetermans, laikam viņam tāds uzvārdzība, kurš nespēja salikt divus vārdus kopā, jo viņam cerebrālā trieka vai kaut kāda trauma, kaut kas tāds, nu, viņš vienkārši retardēts. Vai piemēram, balso cilvēku aiziet un speciāli nobalsoja par kandidātiem, kur saka, ka viņi grib atcelt policiju. Cilvēki aiziet un nobalsoja, jā, pret policiju. Un, ok, labi, samazina policiju, daudz lielāks bardaks ielās, hauss un rasu nemieru un vispārējais. Bet ir cilvēki, kas par to ir nobalsojuši. Un nu, mēs nevaram vainot tikai politiķi. Mazais cilvēks, pat ja tas ir, teiksim, demokrātu vai, nezinu, vienotīvs vai progresīvo balsotājs, nu, vai tas ir zaļzemnieku balsotājs. Tikai tāpēc, ka, nezinu, viņam patīk Raimonds Pauls vai Lembergs, viņš ir pilnīgi noskalojis savu balsu podā. Nu, es nebam nolaižās rokas domājot par to, jo kā lai vispār strādā, no kura gala lai pieķerās, lai mainītu desmitiem, simtiem tūkstošu cilvēku domas par to, ko darīt pie vēlēšanu urnas. Nu, man varbūt ir otrādi, es ar vien vairāk no jauna sev asociēju ar mazo cilvēku, jo esot politiskajā ikdienā ir arī viegli pārmes varbūt, kāpēc cilvēki neiesaistās partijās, visiem ir tiesības vai nepiedalīties un veidot politiku demokrātisku valsts, bet nu nav. Cilvēki strādā vidē kaut kādā pusotrā darbā, pēc tam steidzās pie saviem bērniem, pa pulciņiem izvadāt, un tad jau pienāk vēls vakars, labākajā gadījumā viņi ieslēdz ziņas, pārlasa soctīklus un tad ceļās jaunai dienai. Un mēs ekonomiski neesam spējuši izveidot tādu vidusšķiru, kurai būtu laiks kvalitatīvi un kvantitatīvi būt politiski aktīviem, un no tā arī izriet nu, atbilstošu kvalitātes lēmumu. Līdz ar to, jā, es negribētu pārmest mazajiem cilvēkiem tādā ziņā, un noteikti arī Amerikas pieredzi. Vienīgais, kā var pārcelt šo Amerikas demokrātu vēlētāju, piemēru būtu, nu, krievvalodīgais vēlētājs, kurš balso par Ušako, kaut arī viņa mikrorajona pagalms ir, nu, pilnīgi nolaists. Nu, tas, man krievvalodīgais balsotājs pat neinteresē. Viņš balso par savām etniskajām interesēm, pašaizsardzības nolūkos pret latviešiem. Tur man krievvalodīgie vēlētāji, viņi dara savu lietu, jautājums ir, ko mēs kā latvieši darām, un ja daudz latvieši ir tā kā ar vienu kāju kā ir pret Krievijas agresiju, bet ar otru kāju saka, ka nu nē, nu pagaidiet vai kaut kā mierīgāk, miermīlīgāk un saprasties, un mēs tāpat esam saprecējušies kopā un nekur jau tie Krievi nepazudīs, un nu visi šitie bezgalīgi argumenti pie katra no skandāliem. Man liekas, šobrīd ir drīzāk tas pieprasījums pēc tāda kategoriskāka nacionālisma ir lielāks nekā tas piedāvājums, un tā grūtība aizejot pie tās vēlēšanu urnas ir tajā brīdī, kad beigās jau paliek tā viena nacionālā apvienība, un tad lasu to sarakstu un skaties uz tiem cilvēkiem, un tad, nu, es lielās pārdomās. Jā, un tad viņiem tas fona troksnis ar Avenu. Nu, tas pats Avena gadījums, jā. Un, nu, Helmaņa gadījumi. Un tad, nu,
pārstrāvā, ko es dzirdu no cilvēkiem, jā, vairs ne ar prieku, bet nu, tomēr nobalsoju. Un tas ir labākais, ko cilvēki var izspiest šobrīd, tad arī nebrīnamies, ka citi izlēma, nu, varbūt izmēģināsim kaut ko jaunu, smiltēns tāds enerģisks tur hokeja krekliņās staigā. Mm. Varbūt viņš kaut ko varēs. Viņš arī labas runas saka, viņš ir retoriķis. Labi, kas mums vēl paliek nu, no šīm politiskajām iespējām? Un tiešām, nu, diemžēl tā Latvijas skumajā realitāte tāda, ka runājot par... par kaut kādiem politiskām alternatīvām ir neizbēgami jārunā par partijām. Latvijas politika, politiskais process ir izteikti partocentrisks. Partijas ir šie kaut kādi organizatoriskie, es nezinu, kā jūs nosaukt, puduri, iekārtas sistēmas, gangsteru vienības, saimnieciskie grupējumi, nu, caur kuriem tiek kārtots lietas valstīm. Nu, nezinu, aizstāvēts īpašās intereses vai varbūt pat kāds ideoloģisks princips, jo progresīvie kaut kādā ziņā tomēr ir arī ideoloģiska partija. Ir tāds, dažas tās ideoloģiskas lietas un smieklīgā kārtā pat, nezinu, Palestīnas kaut kāds mistisks aizstāvības aktīvisms, kas ir pilnīgi tāda nu, no rietumu kreisiem importēt lietu, kurai pēkšņi vai neskāpēc jāparādās arī Latvijā. Un tad, tur ir kaut kas šie ideoloģiskie momenti. Progresīvajiem, tad viņiem tas jālubē. Nu labi, un tad mēs paskatāmies ārpus Saeimas, un ko mēs redzam kā kaut kāds alternatīvos spēkus, kas man arī vieži bažas ir, piemēram, JKP vai vienkārši konservatīvā partija, kas diemžēl dēļ šī ļoti, manuprāt, neveiksmīgā lēmuma valsts naudu finansēt partijas, nu, pilnīgi zaudējušas lūzeru tāds organizācijas, pilnīgi arī, manuprāt, bezjēdzīgs JKP, es uzskatu, pilnīgi bezjēdzīgs projekts. Viņas tiek tā mākslīgi rēgājina uzturētas pie eksistences joprojām, un tad, nu, tad viņiem tur ir tikšanās, un tad viņi nāk kopā, un viņiem ir kaut kādas tur diagrammas politiski, viņu mistiski politiski eksperti tur zīmē un plāns, un kā viņi tur kaut kādas diagrammas un grafikas plāno, kā viņi tur kaut kāds nodokļu schēmas, nu, izšķidās lietas, kas ir absolūti, manuprāt, garlaicības, kas nav būtisks, jo cilvēki prasa kaut kādu reālu darbību, reālu aktivitāti, nevis tur es nezinu, pa procentu likmēm un kaut ko tādu. Un tad viņi saka, jā, būs Latvijas ekonomikas restarts, bet tas ir tas pats, ko saka vienotība, progresīvie, un, nezinu, varbūt pat nacionāļi un apvienotais saraksts. Un, nu, un tad viņi ir šādi, un tad viņi, un tad nu, ko cilvēku, un viņi teiks, jā, bet mēs arī esam tur konsekventāk par nacionālajām lietām, bet nu skaidrs, ka nu, nākamais vēlēšanās nu, neies jau cilvēku balsot par JKP, bet nu troksni viņi uzturēs. Viņiem ir arī šī milzīgā inerce. Šobrīd ir... pat ir tā, ka viņiem ir vienkārši jāsaņem tie paši nu, virs 2%, un tad viņi var turpināt tā kā šobrīd. Viņi turpinās vēl 10 gadus. Nu, re kā, stiprinās demokrātija Latvijā. Nu jā, un tad mēs vēl skatāmies nu, arī no nacionālā galda, labi, ne no nacionālā, tur Ģirģens kaut ko izpaužās Twitterī. Ak, jā, tāds arī bija. Jā, un viņš arī kaut ko tagad tur raksta, un jo viņš pie tam bija ar iekšlietas sistēmā, šobrīd mums tieši ar iekšlietas bija, sistēmas jā. Problēmas tur ar žogu un vispār, jo viņš tur tā, nu, kā tāds gudrinieks, nu, savas Jēkabils raksta, ka, nu, re, paskatieties, kā, mēs tur kā jūs tur nedarat lietas vienotību, un tas ir arī uzreiz 0,5% partija republika, vai kā viņus ir sauc, nu, tas arī norakstāms. Tad, protams, Nacionālā savienība taisnīgums, kurai kādreiz es sekoju, bet tagad man ir skaidrs, ka tas arī, nu, pilnīgs un absolūts strupceš. Daži 3 vai 4 cilvēki aktīvi Twitterī, daži šobrīd pat nostājās palestīniešu pusē, bet nu, tas ir ārpolitisks jautājums, bet nu, tas uzreiz kaut ko parāda pa cilvēkiem, teiksim, nu, ko viņi domā, tur ebreju valsts un palestīniešu cīņa, revolucionārās cīņas sakarā. Es kaut ko pasaku arī pa pašiem cilvēkiem, un skaidrs, ka arī tā nav izēja. Un tad, nu, kas mums beigās paliek? Nu, jādabiņ jaunu nacionālistu partiju, bet kā to izdarīt? Nu, protams, ka pa laikam mūsu austošo sālu, kas arī ir šī raidieraksta veidotāji, nu, kad tad dibināsiet? It kā, nu, mēs nekad nebūtu domājuši vai apsvēruši vai zinājuši par šādu iespēju. Protams, mūsu pirmās epizodes bija par metapolitikas tēmu, par sabiedrības veidošanu un valsts politikas veidošanu no idejas kā viedokļa, bet tas nekad nav bijis šķirts no partiju politikas, un mēs no tā nekad neesam vairījušies. Partijas vairāk no mums vairās, kā mēs no partiju politikas. Bet, nu, jā, tas temats ir ļoti plašs, jo tur ir
tie praktiski organizatoriski nu, arī apsvērumi, kāpēc nu, nepaziņot, nāciet visi un kaut ko dibinam. Nu, tur arī ir tāda pretruna, jo ir cilvēki, kas ir gatavi iesaistīties tikai tad, kad ir partija. Tad pat laikā viņi nav gatavi iesaistīties, lai kaut kāda stipra organizācija izveidotos, no kuras arī būtu stipra partija. Un stipra partijas tikai un vienīgi uzskata, ka var veidoties no jau stipras organizācijas, kas arī ir visu Latvijai panākumu pamatā. Līdz ar to kaut ko steigā sastiķēt, kā tur daži aicina, lai kādam būtu pa ko balsot un... Arī neizvērtējot, nu, kādas ir bijušas iepriekšējās nacionālistu partiju kļūdas saistībā ar to pašu vienotību koalīcijām un kāda tad varētu būt alternatīva, nu, tas būtu ļoti neapdomīgi. Ne tāpēc, ka to nevajadzētu šobrīd, drīzāk pat vajadzētu, bet nu, tāpēc, ka tādas lietas ir pietiekami nopietnas un atbildīgas, lai viņas nedarītu impulsīvi un nu, vienkārši muļķīgi. Pats jau nosauc visus tos politiskos projektus, kas nīkuļo, un tur droši vien ir nu, pamatot iemeslu, kāpēc tā. Un divas lietas, vai ne? Viens ir laiks paliek ar vien mazāk, un viens puses sasteigat negribās, bet no otras puses kaut kas jādara, bet lai kaut ko darītu, ir jābūt skaidram uzstādījumam, un tad ir jāvāc kopā cilvēki, un kuri notic tā ideja, un tad vienmēr, protams, ir tas... Nu šis, un diezgan kaut kādā ziņā pamatoties, bet vismaz, tas ir muļķīgs arguments, nu, ka Latvijā jau tāpat ir pa daudz partijas, un priekškam atkal jaunu partiju, un mums vajag apvienoties, nevis šķelties. Kas ir tas, ko saka šobrīd Nacionāla apvienība? Jā, un... Lai gan visu Latvijā līdz tam teica pretējo, jo vajadzēja jā, vai, nonākt līdz tajai vienai partijai. Nu jā, vai, nezinu, tad hipotētiski austošai saulē vajadzētu apvienoties un iet kopā ar Savienību taisnīgums un ar JKP. Nu, protams, kaut kādās lietās, bet nu, kā vien tādu partijisku veidojumu. Nu, un vienmēr, protams, būs tas arguments par to, ka nu, Nacionāla apvienība mēs jau zinām, tie ir nopietnie cilvēki, tie ir šie pērtiķi uzvalkos, paskatīties, viņiem ir kols, kurš tur brauc uz Briseli runāt ar visiem lielajiem čiekuriem, un tad nu, te ir kaut kādi vienkārši kaut kādi džeki, kuriem tur reizēm ir kāds podcasts internetā, un reizēm kāda varbūt arī sakarīga akcija uz ielām, un nu, mēs viņus nezinām, un kas viņi tādi ir vispār tur bez politiskās pieredzes, un vai ir tāda tikai kaut kādu mazu politisko pieredzi, un ka tas nekas tāds nopietns nav. Ko es arī esmu dzirdējis, starp citu, no JKP cilvēkiem, kuri, nu, teiksim, uz tādu uzaustošās saules projektu skatu, nu jā, nu ko jūs tur, nu jūs tur piena puikas, neko, mums ir tur sponsori JKP, un mēs saprotam, kā pieties ar naudu, mēs esam bijuši tur 4 gadus politikā, mums ir kaut kāda pārstāvniecība pašvaldībās un tam līdzīgi, un, nu labi, nu jums ir, bet, nu, kāds jūs par partijas idejas, kāds jūsu principi un mērķi, jūs uzstādījumi, kur jūs vispār esat, kāpēc jūs izmeta no vēlētāji no Saeimas un tam līdzīgi. Tā ka... Tas, kas satrauc šobrīd, ir tas, nu, tu minēji, vai līdz 26. gadam mēs te vispār būsim, es domāju, ka būsim, bet jebkurā gadījumā ir sajūta, ka tie draudi, Latvija eksistenciāli draudi tikai pieaug, un tā privilēģija iziet arī kaut kā, nu, tādu pilnu politisku izaugsmes ciklu organizācijai, nu, pastāmies tas pats visu Latvijai piemērs, nu, tie bija 10 gadi no jauniešu organizācijas līdz parlamentārai partijai. Nu, nevēl tie bija 10 gadi, un tur pat bija arī zinām, labvēlīgi priekšnosacījumi, lai tas tā būtu. Progresīviem tas pats, viņi arī nokrit no zilu gaisa, viņiem, liekas, esmu 10 vai 11 gadu procesu tas bija, kamēr viņi nonāca pie budžeta sastādīšanas. Nu vēl ir piemēri, kur arī 10 un 20 gadus nekas tā arī nu, nemainās, tāpat nu, NS taisnīgums, nu, viņi kaut kā nav izlauzušies, no viņi formāli partija, nu jā, kur cilvēki domā, ka partijas formāts kaut ko maina, nu nemaina. Partijas formāts ir, bet kaut kas neiet. Lai kaut kas iet, tur jābūt citiem faktoriem. Nu, viņiem pietām ir partijas formāts, viņiem ir ļoti izdevīgi arī tie vispolitiskie apstākļi, nu, alternatīva Nacionāla apvienībai. Nu, kaut kas neiet uz priekšu, tur viņiem tie 0,5. Nā, nē, viņi uz iepriekšējām vēlēšanām pat nevarēja savākties. Līdz ar to gaidīt, ka pārformējot juridisko statusu, vairosies iespējas, nu, tā, tādā veidā nav. No komunikācijas viedokļa vieglāk ir pateikt, jā, nu, mums jau ir partija, nāciet, kandidējiet, un viss ir skaidrs, tad vairs nav jāskaidro, kas mēs tādi esam un pa ko iestājamies. Nu, partija ir tādā ziņā priekšrocība, tur uzreiz ir vēlēšanas, kaut kādas aktivitātes tiek ģenerētas, tie ir dabiski. Tas viss ir, bet, nu, es uzskatu, ka ir jābūt, nu,
lai cik mums laika valstī šobrīd būtu sagatavoties iespējamai arī ģeopolitiskai un militārai krīzē, kas nu, var būt, un tā iespējamība ir reāla. Nu, jebkurā gadījumā stipra nacionāla organizācija, kas nav pakļauta politehnoloģiskiem aprēķiniem, kurai idejas un ideālisms un principi nav atkarīgi no atrašanās valdībā vai nevaldībā, tāda stipra organizācija ir vajadzīga. Un, nu, es tāpēc arī aicinu un aicināšu noteikti pievienoties austošai saulē un ja apstākļi pieprasa un ļauj, tad mūsu juridiskais formāts varbūt kāds ir nepieciešams valstī tajā brīdī. Bet ir jābūt tajā komandai, ir jābūt tiem cilvēkiem. Un nevis cilvēkiem, kas nu, ik pa laikam uzsauc, nu, kad dibināsiet, nu, pa kaut ko vajag nobalsot. Mm-hmm. Jā, jābūt cilvēkiem. Un arī, es to arī savā darbā ar Telos regulāri atkārtoju, ka it kā jā, tā niša nav aizņemta, teiksim, nu, konservatīvās publicistikas niša, diezgan brīva Latvijā, bet nu, gal galā nav to cilvēku. Cik mums ir, teiksim, nacionāli konservatīvi noskaņot juristi, un tie būs kā 3 vai 4, nu, ne vairāk par 3 vai 4 cilvēkiem. Otrajā pusē pretī būs 100 juristi. Es to saucu īsais rezervistu soliņš. Un tā arī, teiksim, dažādās, nu, cik mums pusē būs literāti labi, lielam langu ļoti iespaidīgi. Bet nu, ar Lian Lang tikai nepietiek, ir vajadzīgi vēl vairāk kultūras darbinieku, kur varētu iesaistīties nacionālajā cīņā. Un tā mums varētu iet pa katru nozaru, cik mums ir juristi pieejami, cik mums ir literāti pieejami, cik mums ir akadēmiskās vidas pārstāvi vispār pieejami, teiksim, mūsu nacionālas pusē, cik tāda ir. Un, protams, ka tas skaitlis ir mazs, tas rezervists soliņš ir īss, un mēs esam pamatīgos iedzinējos, bet nu, līdz ar to, nu, jā, nu, sanāk spies nevis uz kvantitāti, bet uz kvalitāti. Noslēgumā mēs varētu parunāt par to, ko Austošā saule, nu, ko mēs, ko, teiksim, nacionālista disidenta organizācija var darīt jau šobrīd. Un es teiktu, nu, jā, tas pēdējais tāds moments, kas ļāva Austošo sauli ieraudzīt arī plašākos medijos. Nu, pēc Austošo sauli brīžiem parādās, teiksim, iepriekšē tā parādīšanās reizes bija šķiet uz okupekļu nojaukšanas visām akcijām. Austošā saules nodibināšanas arī jau bija ietī nu, tādā kontroverses miglā ar visu Ragozinu. Šitam sižetam drīz būs, starp citu, gada diena, jā. Trīs gadi, jā. Jā, nu, jā. Jā. Gaidu pierādījums tam, ko viņi tur teica. Jā. Un, nu tā, nu reizi gadā Austošā saule vai pārsējas gadā varbūt plašākos medijos parādās un nesen ar šo Maskavas nama akciju, kas gal galā nemaz nebija tik slikta, jo nu, ko Austošā saule vai līdzīgas tādas organizācijas var darīt? Nevis vienkārši dublēt to, kas jau tiek ļoti plaši citēts un cilāts samērā aktīvajā Latvijas Twitter sfērā, kas, manuprāt, ir diezgan aktīvs, sabiedriskā viedokļa barometrs. Bet ko šāda organizācija var darīt, viņi var izcirst jaunus tos cīņas ceļus, parādīt kaut kādiem jauniem objektiem, kuriem pievērst uzmanību, proti veidot sabiedrisko viedokli, nevis pasīvi reaģēt, nu tā kā, nu, kā Nacionāla apvienība dara, vai ne, tur monitorē, nu kas cilvēkiem tur ir vajadzīgs, un tad, nu, varbūt viņi tad pievienosies šai cīņai. Jā. Un ļoti bieži pat nepievienosies, skatoties, piemēram, uz arī darbībām Rīgas domē. Nu, vai okupekļu gadījumā, nu, kurš priešgalā nostājās? Ralfs Eilands. Ralfs Eilands, Smiltēns, arī tur bija, es atceros toreiz, brauc ar riteni uz nojaukšanas pasākumu. Gaidu, kamēr gaidi tikmēr. Jā. Un proti, ko var darīt tādā nu, nacionālista organizācija, politiskā organizācija, un vispār tie, kur atrodas iedzinējos un tādās ārpus parlamentārās aktivitātēs, veidot sabiedrisko domu, ko nozīmē veidot sabiedrisko domu, nu, tā kā identificēt tos kaut kādus objektus, nu, šajā gadījumā, jā, krievu imperiālismu objektus, krievu imperiālismu kaut kādas ķetnas smacējošās, kuras, nu, kurām līdz šim nav pievērsts uzmanība, kurām varbūt pievērsts uzmanība kaut kādā brīdī kara sākumā, kad tas lielais vilns bija kaut kādā, nu, tās pirmās hipertrofētās reakcijas, tur nostar krievu ietekmi, nostar krievu valodu Latvijā, un tad ir tas viss līdz šim gājis tā viļņveidīgi. Tas pirmais, protams, lēmums nostar krievu valodu Latvijas skolās. Un, nu, joprojām tas ir kaut kādā ziņā, jā, tas ir institucionāli pieņemts, bet tas jautājums zīmes, tad visu laiku šie viļņi un atplūdi.
Nu jā, un teiksim, Maskavas nams bija arī tāds gadījums, kaut kas, kam sākumā, pašā kara sākumā pievērst uzmanību, tur, nu, kas ir šie dīvainieki Krievijas kaut kāda valsts īpašuma Latvijā, kaut kādas ietekmes sviras, Maskavas nams arī tā ļoti konkrēta infrastruktūra dažādām tur Krievu pasaules nevalstiskajām organizācijām, kuras tur arī ir lokalizētas strādā, viņam tur ir kantori un tam līdzīgi, pasākumu vai joprojām notiek dīvainā kārtā. Tajā brīdī tam pievērst uzmanību, tad pēc tam tas kaut kur noplakā, nu, skaidrs, nu, kaut kādos institucionālajos tur, nu, visos ierastajos iemeslos, kāpēc Latvijā neizdots nacionālistiska politika, jo, acīm redzot, pat vienotības un arī ZZS vadībā, lai vai cik viņi pozētu kā rietumnieciski noskaņot, ir kaut kā dīvaini, mums joprojām līdz galam neizprotam kaut kāds pārklāšanās ar ekonomiskiem interesēm, Krievijas sakariem, mēs nezinām, kādi kompromāti ir Krievijas vadībai attiecībā uz Latvijas politiķiem. Un tam līdzīgi, jā, un tad visu laiku šī nespēja, un tad, nu, ko var darīt, nu, norādīt problēmu. Es domāju, tā nav tikai problēmas norādīšana, šobrīd mēs runājam par to, par draudiem valstī, par ģeopolitisko situāciju. Nu, ja kāds vēl nav pamanījis, šobrīd notiek pilnā apmēra informatīvais karš pret Latvijas valsti. Un neizskatās, ka vienotība ar savām politiskajām intrigām un kombinācijām to saprot, vai arī viņa ir vienalga, jo informatīvā kara apstākļos tu neieliec nu, tādu sprūdu par aizsardzības ministru, piemēram. Nu, tikai kā piemērs, nerunājot par citiem kadriem. Nīsāk sakot, ir informatīvais karš, un kādam tajā informatīvajā karā ir jāaizstāv latviešu un Latvijas nācijas un latviešu nācijas un 18. novembra Latvijas ideja. Nu, Nacionāla apvienība to īsti nespēja pavilkt, jo nu, tas jau bija jādara iepriekš, un tas nav tikai politehnoloģisks vingrinājums, tāpēc, ka kāds ir izmests no koalīcijas, tas ir jādara, tāpēc, ka informatīvais karš ir tas, kurā uzvarot, mēs varam novērst arī nedod divas konvenciālu karu. Līdz ar to es aicinātu atbalstīt mūs ne tikai tāpēc, ka, nu, pie mums ir interesanti, mēs varam labu pasākumu uzrīkot, bet tāpēc, ka tā tiešām ir svēta lieta, un es tam ticu, un tāpēc es to daru. Un es domāju, arī tu, Krišan, un arī tie, kas pie mums ir. Un tas arī, nu, mēs jau te nenākam tikai papļāpāt. Mēs gribam, lai cilvēki aizdomājās dziļāk par lietām saprot to, kas notiek informatīvi. Bet labi, tas ir nu, tiešām informācijas karš, kas mūsdienās visbiežāk ir infrastruktūras ziņā izpaužās nu, internetā, soctīklos, sežot pie klaviatūrām, sakojot līdz attēliem, piedāvojot spēcīgus kadrus, un mēs varam pamācīties, kā to dar Izraēlam, mēs varam pamācīties arī no otras puses, kā tiek veidot tēlu un arti, bet tas viss notiek, vai ne, nu, datoros, medijos un tam līdzīgi. Bet vai ir kaut kas, ko nu, šāda nacionālista organizācija, kā Austošā saule, var darīt vēl ārpus interneta? Labi, mēs redzam, jā, nu. Maskavas nama akcija, tas ir, teiksim, protests, mītiņš, pikets, pie sliktā objekta, Krieva objekta X, protestējot par to, bet vai ir vēl kaut kas, ko varētu darīt? Tas sarakstīs kaut kāds variants, tur nezinu, petīcija rakstīšana, plakāti, pilsētvidas modifikācijas pēdiņām abās rokās, nezinu, saprotiet paši performānces, mūzika, provokācijas. Kā tu šķiet, ko vēl varētu darīt? Ne internetā, ne digitāli, ne medijos. Protams, tas pēc tam nonāk medijos. Tieši tā, es gribēju teikt, tas mūsdienās nav vairs nošķirams, tā realitāte un interaktivitāte, tas ir viens vesels šobrīd, jebkura akcija automātiski ir arī informatīva akcija. Maskavas nama piemērs, jā, reālais notikums ir arī informatīvs notikums, un viņš attiecīgi parādās mediju vidē. Var, vaig un jādara viss iespējamais. Man liekas, šobrīd metodas tīra akcijām nu, nav nepieciešams izvērst. Tas ir tāds radošs jautājums. Es tas piesas pierakstīs pārņemt no kreisiem aktīvistiem, zaļajiem ekofrīkiem, piemēram, gulšanos uz ielas apliet Krievu gleznes vai piemnieks ar sarkano krāsu un tam līdzīgi. Bet, nu, tas ir piežiet. Es negribu no zaļiem ekofrīkiem neko mācīties, es domāju, ka mēs varam labāk. Jādara ir, nepazaudējot arī latvisko cieņu stāju.
Nu, tas, ko es esmu sapratis, mēs esam priekšpulks. Ja mēs kaut kādu jautājumu neizvirzīsim, tad daudz mīņāsies. Nu, tā. Jā, nē, nu, jā, tieši tas, ko tu teici, radoši. Var tiešām vienmēr to radošumu un tādas latviskās atjautības, latviskās asprātības un zobgalības latiņu celt augstāk. Nu, es piesaku zobgalību, jo tur valtvācieši, kad viņi ir apsprieduši latviešus, viņi mēdz teikt, ka latviešu humora veids ir zobgalība un nerošana vienam otru. Tur igauņiem varbūt troļošana, ir... Troļošana, jaunākais smurks. Jā, troļošana, jā. Un, nu, ļoti laba ideja arī mums Austošā Salas vidu un Uģa Nasteviča bija savulaik tiešām speķa zirnīšu sūtīšana bēgļu uzņemšanas organizācijām ar to nodomu nu, nodot tālāk šiem cilvēkiem, kur uz robežas no svešas kultūras, no islāma kultūras pulcējās, un mēs varētu viņiem piedāvāt kā šo cienest speķa zirnīšas vai ne no cūgais, un ļoti jauks, skaist un latvijas ideja. Es domāju, ka SIF varētu ietaupīt līdzekļus jā, ar šo akciju. Jā. Labi, nu, un pašā noslēgumā, ko teikt par man tādu metodisku piezīmi, ka, nu, labi, vērsties pret šiem dažādiem krievu objektiem, kas mums nepatīk, vienalga, vai tā būtu krievu valoda publiskā telpā, kaut kādi krievu piemnekļi, kas vēl ir atlikuši, nezinu, tur Maskavas nams, sanatorija Dzintarkrasts, krievu mediji, privātie, publiskie, visādas darba valodas prasības. Tas viss ir jauk, par to var vērsties, bet ko teiktu, ja cīņu varētu pārcelt vēl tā kā līmeni augstāk, jo pie katra krievu objekta X, pret kuru tiešām ne tikai mēs kaut kādi tur margināļi no interneta pamals vēršamies, bet pret ko arī tiešām, es teiktu, diezgan liela tāds aktīvās daļas vairākums arī nostājās un iesaistās, un kas ir, kam, piemēram, protams, ir kampaņa atkrievisko Latviju, Lijāns Langs kampaņa, ka, nu, tur tā ir diezgan liela, tāda masies, liels cilvēku daļas iesaistas kampaņa. Bet ko teiktu, ja nu, šīs kaut kādas tautas dusmas un akcionismas tiktu vērsts pret tiem kaut kādu Latvijas pārvaldes vai, es nezinu, latviešu pašu dibinātu un uzturētu nevalstisko organizāciju, tiem kaut kādiem tīmekļiem, objektiem, kuri lielā mērā ir vainīgi pie tā, ka šī krievu sliktās lietas, ka viņas vispār mums ir, jo, teiksim, jā, mēs teiktu, nezinu, krievu medijas vajag aizbākt, okei? Varbūt pat būs piekrišana no valsts puses, kā mēs redzam ar šo visu nacionālas drošības koncepcijas skandālu, bet vienmēr būs kaut kādi vēl šie, nu, nezinu, trešie aktori, paralēlie darboņi, nu, kaut kāds mistiskas kvazī, valstiski nodibinājumi kā Sepul, kaut kādas žurnālistu, kaut kādas asociācijas, kuras tad, nu, iestājās tur saka, nē, nekādā gadījumā, un tad tiek veidot un uzturēt sabiedriskā diskusija, un beigās visas šīs tāds vitālās dzīvīgās darbības pret slikto krievu objektu X noplok kaut kādā bezgalīgā diskutēšanā tur, un tad beigās tiek pieņemta tāda pussoļa, un tad, nu, es teiktu, kāds bija arī gal galā ar krievu piemnekļiem, nu, labi, mēs vairum tos publiskos piemnekļus noņēmām, bet kaut kāda liela daļa ir palikusi kapi pagastu un pilsētu centrā, kuriem tur nevajadzētu atrasties, un tad visu laiku šie pussoļi. Un vienkārši, tas mans jautājums ir, nu kā būtu kaut šīs tādas protesta akcijas, publiskās kampaņas vērst arī, nu, pret tām pašu latviešu liberāļu vai kreiso muļķu noderīgo idiotu uzturētajām institūcijām, kuras bloķē un neļauj latviešiem pašnoteikties, neļauj latviešiem rīkoties nacionālo interešu vārdā pret valsti apdraudošiem krievu objektiem. Nu, mēs jau vēl esam ļoti nodarbojušies ar ideisko un ideoloģisko savu pozīciju formulēšanu, jo nacionālisms nav vienkārši nepatīka pret krieviskumu. Nacionālisms ir pirmkārt latviešu lieta, un latviešu lietu var apdraudēt ļoti dažādas ietekmes. Ja, un ne tikai krievu lietas apdraud latviešu. Jo, ja tautai stipri imūna sistēma, tad ārējais pretinieks, nu, viņš var izdarīt tik, cik var, nu, ja mums būtu valsts kaut kāda drošības iekšējās un ārējās struktūra citādāk, nebūtu liberalizēta, birokratizēta un tam līdzīgi, tad, nu, nav jau tikai krievi agresīvie vainīgi pie tā, ka, nu, viņiem šeit ir patvaļi pilnīgi ar visādiem jocīgiem tiesas spriedumiem, ja tādi vispār pienāk par agresiju pret latviešiem un tam līdzīgi. Tā kā problēmas ir daudz, kur
jā, šajos krieviskuma iespējotājos, jā, kā viņus var saukt. Kas ir, ja mēs tā runāt par latviešiem, kā tādu kolektīvu vienību, kā, nu, kā par organismu, par latviešiem, nevis kā kaut kādu saskaldītu vienību, tādu čupu, bet par tiešām latviešiem, tad, nu jā, tad mums būtu jārunā, ka tiešām šie kaut kādi latviešu liberāļi pārstāv tādu latviešu kolektīvās gribas, tādu šaubu izpausmu, tādu pašapziņas kaut kādu trūkumu. Mm-hmm. Jā, nu, ka no vienas puses mēs gribētu tā kā Latvijā kā kolektīvais vienums rīkoties, bet no otras puses šie kaut bet kas, tikai kas tad, mums... kad visi pārējie jutīsies labi. Jā, un ko kopā mums padomās, un ko darīs, ja mums norās tur no Briseles par to, ka mēs pārāk slikti izturamies pret Krieviem. Prot, jā, nu, ka šis ir tas jautājums, ko mēs nevaram vienkārši risināt tur, nezinu, vainojot Krievus, kā to, teiksim, Nacionāla apvienība arī darījusi, nu jā, kaut kā projicēs sev tieši pret Krieviem, bet izlaižot to vienādojumu daļu, kur, tā kā, starp mums pašiem latviešiem ir kaut kāda šie bloki un aizturis punkti, kur mums neļauj izlēmīgi rīkoties pret nacionālu apdraudu. Termiņu uzturēšanās atļaujas jau, nu, vienotība jau pieļauj un veicinā. Es piekrītu idejiski, problemātiskāk būtu atrast konkrēto to fokusa punktu, jo visām šīm te struktūrām NVO un fondiem un tā ir tā, ka beigās neviens nepēc ko nav atbildīgs. Kaut kā naudu piešķir, un tad jautā, kāpēc piešķīra, nu tur padome lēma, kurš padomē lēma, tur, nu, beigās nav ne ministrija atbildīga. Jā, nu, tas bija tas pats, kas ļoti labi bija Dombra raidījumā parādīts nacionālās drošības koncepcija, ka, nu, neviens nezin, no kurienes tāda ir radusies, kurš ir atbildīgs, un tad tu jautā vien. Chat GPT uzrakstīja laikam, bet to nedrīkst izmantot, lai ļautu aizmukt kādam atbildīgiem, tā kā tur ir jānofokusē tā uzmanība, un es piekrītu, ka ir jāmeklē arī šādi sliktie kadri. Un varbūt galīgi noslēgumā arī, ko domā par to, vai mēs arī šajā tādā iekšējā latviešu paškritikā, kā lai neaiziet pārāk tālu, nu tā, lai mēs pārlieku vainojot sevi, savu nespēju, nezinu, saucot latviešu par bolševikiem vai par galīgi pārkrievotiem, mēs varam pastīties arī kā Lians Langas, publiskajā komunikācijā reizēm tā, ka jā, mēs latviešu, mēs tūlīt visu izdarīsim, bet no otras puses, ne, viss ir zaudēts, mēs esam totāli pārkrievoti un krievi pilnīgi brīvi rīkojās un latviešiem deformēt apziņu, un tad ierasties viss šis tāds sevis vainošanas, sevis šaustīšanas klišejas, ka jā, labā jau pēc kara vai karā aizbrauca prom, Latvijā palika tikai tā tautas sliktākā daļa, kas attiecīgi tika sovietizēta, pārkrievota, nacionāla apziņa bija deformēta un tam līdzīgi. Protams, mēs varam sastapties ar šo spēcīgo sevis vainošu un arī, teiksim, uz sevis kā tādu nacionālu skatoties, protams, man arī vienmēr būs tas risks kaut kā, nu, teikt, nu, ko mēs varam izdarīt, līdzīgi kā tas bija arī telas ierakstā ar Edmundu Krastītis, galvenais konstatējums, nu, kāpēc latvieši nevar tāpat kā igauņi vai lietuvieši, jo latviešiem ir visvājākā nacionālā pašapziņa Baltijā. Nu, labi, un tad, nu, ko mēs varam darīt, vai ne? Bet, nu, īstenībā, jā, nav tik traki, un gribu arī to pajautāt, nu, bet, nu, kā lai ietur, cīnoties pret latviešu liberāļiem, latviešu kreisiem, kā lai tomēr ietur tādu kā tautisko solidaritāti, nu? Mēs negribam, nu, es arī negribētu, nu, izķert visus liberālis vai komunistus salikt nometnēs un nezinu, likvidēt, jo, nu, tāpēc, ka viņiem ir nepareiz ideoloģija. Proti, viņi ir latvieši, viņi ir mūsējie, viņi ir mūsu tautas sastāvdaļa, viņi ir mūsu brāļi, māsas, arī mūsu ģimenēs mēs varam iedomāties citu idejisko pārliecību pārstāvis un savam radiniekam, savu šīs paplašanās ģimenes tautas pārstāvim es piedošu daudz vairāk, pievēršu uz viņu acis daudz vairāk nekā es pievēršu acis, protams, uz Krievu, kas vienkārši gribam nogalināt, iznīcināt manu valsti un tam līdzīgi. Un, nu jā, es tikai gribu jautāt, nu kā lai ievēro šo smalko vidusceļu starp paškritiku, kas tomēr neizvēršās tādā sevis nicināšanā, tautas nicināšanā. Tas, manuprāt, atkal ir stiprs nacionālas organizācijas jautājums. Nacionāla apvienība, lai kāda tā būtu šobrīd, savu laiku visu Latvijai, kad es iestājos un tur aktīvi darbojos, es ļoti spilgti atceros to sajūtu, kas man arī bija aizējot no tāda individuāla nacionālista lomas, kurš redzēja, nu, viss tā kā slikti vai ne, kaut kā neiet lietas, un vai tik mēs neesam jau pazaudējuši savu valsti, pievienojoties tomēr, organizācijā ir tāda, nu, pozitīva nacionālisma, tāda ētosu, dziesmu vakariem, pārgājieniem, kur, nu, tika
nu, apzināti arī kultivēts tāds varēšanas kults. Un, man liekas, mums vajag atkal organizāciju, kurā nu, tiek stiprināta šī te varēšanas pārliecība, varēšanas griba. Un tas gal galā tas, kas, teiksim, tādām gobzem tipa partijām vienmēr ir bijis, nu tā viņu beznazē galvenā kļūda latviešu populistiskajā politikā, nu, ka viņas tikai negatīvas. Un tas arī pievilina tādus cilvēkus. Tas arī pievilina cilvēkus, kas ir negatīvi un kuri arī nevar sasniegt neko pozitīvu. Un viņiem arī nav programmas līdz ar to. Nu jā, negatīva programma nav programma. Tas ir kā no rīta pamodos un kaut ko izlasīju un palika dusmīgs. Tā nav programma. Programma var būt tikai pozitīva un izrietoša no arī pozitīvām vērtībām, nevis ārēja kaut kā nolieguma. Un es domāju, tas nacionālismam ir dabiski, ir īpaši tādai kulturāli nacionālistiskai organizācijai, un tas noteikti ir jākultivē arī mūsu rindās. Ar šo domu arī varētu noslēgt. Ar aicinājumu, protams, piedalīties Latviešu nacionālas politiskās organizācijas veidošanā, kur nevis vienkārši kritizē vienotību vai šauj pa progresīvo zvirbuļiem, bet vienlaikus kultivē audzina latviešu nacionālo pašapziņu, to varēšanas garu, nu vispār garu, pašizpratni, identitāti. Identitāti nevar balstīt tikai attiecībā pret kaut ko, kas mēs neesam, bet arī tas, kas mēs esam. Kur, nu jā, tiešām piedalīties tās organizācijas veidošanā, kas varētu izpausties kā latviešu tautas vai kolektīvā gribas spēku un varēšanas izpausme. Cieņa ir vajadzīga, pašcieņa. Tas, man liekas, ir īstais vārds. Ja mēs cienam sevi, savus senčus un pēcteču, tad mēs viņus nevaram lamāt kā kaut kādu tautu, kurai ir nespēja būt labākai kā apkārtējām tautām. Tā vienkārši nav. Labi. Jūs klausījāties pārbaudes laiku. Ar jums šodien kopā bija Krišāns Lācis. Un Raivis Zeltīts.